Latvijas ārlietu ministre Vaiva Braže pašlaik turpina vizīti Dienvidkorejā, tikmēr satraucoši notikumi izvēršas tepat Latvijā. Jā, esam sazinījuši ministri, lai iztaujātu gan par reakciju uz Krievijas dronu nokrišanu Latvijā, gan citiem aktuāliem ārpolitikas notikumiem. Labrīt, Bražas kundze! Labrīt! Labrīt! Vai labdien jau došaini jāsaka, Seulā došaini jau ir teikt? Man labi pēcpusdienu, jā. Ārlietu ministrija vakar izsauca Krievijas vēstniecības pagaidu pilnvaroto Lietuvu, lai paustu protestu pret Krievijas dronu nelikumīgo iekļūšanu Latvijas gaisa telpā. Un šis vēstniecības pārstāvs gan apgalvoja, tas nēsot Krievijas drons. Kā vērtēt šo atbildi un vai tā ir ticama? Vēstniecības pārstāvs tika iepazīstināts ar pierādījumiem un vizuālajiem materiāliem, tā kā es domāju, ka viņš arī nodos kolēģiem Maskavā visu informāciju, tā kā, ko nu saka publiski, tas jau ir viņu ziņā, bet nu, tā kā, jā. Un kāda būs tālākā ministrijas rīcība? Diplomātiskais pārstāvs, jā. Kā ārlietu ministrija tālāk rīkosies šajā jautājumā? Nu, šobrīd gaidīsim, kāda būs reakcija pirmām kārtā no Maskavas, kas būs nākamie soļi no viņu puses. No mūsu puses šodien vēstnieks NATO ir instruēts arī brīfēt Ziemeļatlantijas padomi. Sabiedrotos esam informējuši gan es pati ministru līmenī, gan caur mūsu komunikācijas kanāliem drošajiem. Un tālāk plānosim arī konkrētu rīcību jau NATO ietvaros kopā ar aizsardzības ministrijas kolēģiem un bruņotajiem spēkiem, kādā veidā tad tālāk rīkoties tādā jau praktiskā līmenī. Jā, un par citiem jautājumiem. Tas ir tas, ko daram, kolektīvi. Jā, par citiem jautājumiem runājot, sekojot Somijas, piemēram, Latvijas valdošā koalīcija konceptuāli vienojusies ierobežot iespējas Krievijas subjektiem iegādāties zemi Latvijā. Kā jūs vērtējat šo iniciatīvu? Tā nav jauna iniciatīva. Es pati jau jūnijā rakstīju tautsaimniecības komisijas vēstuli, atbildot uz viņu lūgumu sniegt viedokli par to, un tas ir saistīts ar manu vizīti Somijā, kas bija jūnija otrajā nedēļā, kur mēs gan ar parlamentu spīkeri un likumdevēju, gan ar aizsardzības ministru un izlūk drošības iestādēm diskutējām, kāda ir viņa praksa, kāda ir mūsu praksa, kas attiec gan uz robežu režīmu, kas mums bija citādāk stingrāks nekā Somijam, tad viņi savu lielā mērā izmodelēja tādu, kāds bija mūsējais un pieņēma atsevišķu likumu. Savukārt uz īpašumiem viņi savā tādā domāšanā jau bija tikuši tālāk. Arī Norvēģi, varbūt jūs zināt, ievies dažādas ierobežojumus. Tā kā šī rīcība notiek gandrīz visās robežu valstīs dažādos līmeņos savstarpēji konsultējoties. Un mums arī bija divas parlamentā saimā vērsušās divas pašvaldības, arī pieminot to, ka viņiem nav legāla tiesību pat kaut kādu bažu gadījumā ierobežot pirkšanas tiesības Krievijas pilsoņiem. Un, protams, tur ir vairāki aspekti tam visam, tas tiks arī ietvērts likumdošanas priekšlikumos, ko Saeima tālāk tad attīstīs. Tā kā, jā, tas katrā gadījumā no mūsu puses principā ir atbalstāms un tur ir jāsotie formulējumi tā, lai viņi ir precīzi un piemērojami. Turpinot par jūs pašreizējo, tur, kur jūs šobrīd atrodaties Dienvidu Korejā un apmeklējāt arī citas klusā okeāna reģiona valstis, vai arī tur Krievijas agresija Ukrainā arī tajā pasaules galā rada kādu satraukumu, vai tas vispār ir dienas kārtībā? Jā, šobrīd Dienvidu Korejā divas dienas vizītēja ir viens, bija divpusējā daļa, ko es pabeidzu, un šodien ir liels daudzpusējs pasākums ar vairāk kā 50 ministriem no dažādām pasaules valstīm, 4 kontinenti. Un šeit jāsaka viens, kad ir pamanījuši arī Krievijas drona nokrišanu Latvijā, tas bija viens moments, par ko diezgan daudz arī runājām, skaidrojām. Un otrs neapšaubāmi ar visām valstīm, gan kurās es apmeklēju, gan ar ministriem, ar kuriem es runāju. Mēs runājam arī par to sasaisti, kas ir dažādiem reģioniem, ka ja Krievijas agresija izdosies Ukrainā, tas ietekmē uz klusā okeāna reģionu būs tieša, jo tas var dot citām autoritārām valstīm tādas domas, ka arī viņu kaut kāda neadekvāta uzvedība varētu būt sekmīga.
Un tāpēc neapšaubāmi valstis arī šajā reģionā ir tā seko visai situācijai. Tas atbalsts Ukrainai ir dažāds. Austrālija, atcerēsimies, ir sniegusi gan militāru, gan citu veidu palīdzību. Dienvidkoreja sniedz nelegālu palīdzību. Singapūra ir ieviesusi sankcijas un sniegusi politisku atbalstu, kā ļoti dažādos līmeņos. Piemēram, Indonēzija ir nosodījusi, pilnīgi skaidri iestājusies par ANO hartas principiem un nosodījis Krievijas agresiju ANO ģenerālā asamblejā, kas arī ir ļoti svarīgi, skaidri parādīt to stāju. Tā kā dažādos līmeņos, un šobrīd, kā es teicu, šodien ar daudziem ministriem gan aizsardzības jau mēs tādās tiešās sarunās arī diskutējam par to, kādā veidā mēs varam kopīgi nodrošināt to dažādu reģiona interešu savietošanu. Mm-hmm. Un sakiet, kādas ir Latvijas ekonomiskās sadarbības perspektīvas ar Dienvidkoreju un arī citām reģiona valstīm, ko šī brauciena laikā esat apmeklējusi? Jā, ar Austrāliju ir augoša gan tirdzniecība, gan arī savstarpēja interese. Tas aizstās arī Latvijas vadīto dronu koalīciju, kas ir devusi tādu tā kā lēcienu savā ziņā tajā interesē, saprotot, ka Latvijā ir gan izpēta un attīstība, gan uzņēmumi, gan jau tādā diezgan tas, ko sauc par tādu ātro piemērošanos situācijām, kas aizstās to, ka Ukrainā nodrošināt dronus Ukrainai, tie regulāri ir jāpiemēro un jāmaina viņu darbības veids, jo Krievijas elektroniskā kara darbība tos iespaido, un tas nozīmē pastāvīga piemērošanās. Ja? Un, protams, citu valstu un reģionu ražotāji nevienmēr tādas iespējas un zināšanas ir, tā kā tā interese par mūsu ejam ir diezgan liela. Šeit Dienvidkorejā un citās Indonēzijā, citās valstīs ļoti zināms ir mikrotika. Indonēzijā tas ir viens no lielākajiem rūpēru nodrošinātājiem un miljoniem liels eksports, kas iet uz Indonēziju. Korejā savukārt Latvijas finieris ļoti labi zināms ir jau vairāk kā 20 gadus. Un, piemēram, Latvijas finieris ir gan vilcienos šeit, gan LNG kuģos, gāzes kuģos, gan citās vietās, tāpat arī citi dažādi Latvijas produkti. Satikušīs kompānijas arī un runājām par to arī, kādā veidā nodrošināt gan mūsu interesu šeit paplašināšanos, gan arī no citus produktus piesaistīt. Ja vārds labs, tad jau un slava laba, tad jau sās bāzes var tālāk veidot. Un viena no lietām ir aizsardzības industrija, kas arī kolēģi šeit interesē diezgan pamatīgi. Jā, nu, cerams, ka pēc šīs vizītes būs vairāk šāda labās sadarbības piemēra, vēl vairāk par ko stāstīt. Paldies, es Bražas kundze, par sarunu. Atgādināšu skatītājiem, tad runājām ar ārlietu ministru Baibu Braži par Latvijas reakciju uz Krievijas dronu nokrišanu Latvijā. Tad ārlietu ministrija izteikusi stingru protestu, izsaukusi Krievijas vēstniecības pilnvaroto pārstāvi, kurš gan mēģināja atrunāties, ka šis nesot Krievijas drons.